Kā top gulta no simtgadīgiem materiāliem ar budžeta darba rīkiem. No materiāliem, kas mums ir palikuši pāri no mājas renovācijas, šitie tieši bija jumta spāris. Izvēlamies plus mīnus vajadzīgos gan pēc izmēriem, gan pēc biezumiem. Tālāk vīzija mums bija skaidra, kādu mēs to gultu gribam. Un sākās jautrākā daļa, ka ņemot vērā, ka visi šie koki garie un arī šie lielie, viņi ir aptuveni 7 mm, tā kā platumā, biezumā, un lai dabūtu to matraču pareizo formu un izmēru, un lai dabūtu arī tos grādus pareizos, 90. Tur bija tāds piedzīvojums gan ar mērīšanu, gan ar to griešanu, bet kaut kā tik galā. Un tas bija visgrūtākais, man liekas, reāli visus pēc izmēriem sadzīt un piedzīt. Tāds ir karkas. Šī brīža variantā viņš, protams, vēl slīpēsies. Slīpēšanas pirmo etapu, šie ir tādi testa kociņi, kurus es slīpēju un pamēģināju dažādās tehnikās. Tā par tām es to bišķīt vēlāk izstāstīšu, bet aptuveni šāds tas koks arī paliks tādā skaistumā. Viņš ir kaut ko maigu, praktiski iespējams, ka tā, lai krāsa vispār nemainās, tikai viņš ilgmūžīgāks būtu. Viņš tiks pārklāts, un tad viņš arī šitāds te paliks skaists. Tātad slīpēšana izmantoju šitādu disku. Ar parasto disku, kas nāk uz tās švamas lipīgās, viņš sāk degt. To jau es zinu no saviem kaut kādiem iepriekšējiem projektiņiem, bet ar šito viss ir baigās stīgā, viņš baigi smukiņam not, kā jau jūs redzējāt. Mēģināju arī ar šitādu drāšu birsti iet pāri pa šķiedrai, ļoti labi izceļ reliefu, vienīgi paliek tādas pūkas, un ar tām pūkām pēc tam ir diezgan čakarīgi viņas dabūt nost. Pa lielums atkal viss slīpē nost, un to reliefu atkal noroju. Bet, ja mēs runājam, kā es pašā video sākumā teicu, ar budžeta darbarīkiem, tad Edvardiņš paņēma depiņā, man liekas, kaut kādu 3. gadu man viņš jau kalpo, un manām funkcijām vispār perfekti, viss stīgā. Man šī projekta atklājums ir multi-instruments. Es nemaz nezināju, ka viņi tā sauc. Es zināju, ka tādi eksistē, bet kā viņus pareizi sauc, to es nemaz nezināju. Bet Jasperīts stīgā taisīt kaut kādus iegriezumus, kā piemēram, šitam te testa kokam, kur man te ir. Tas ir testa koks, tas nav tas smukais variants. Bet te pa perimetru viņam atzīmēt un izzāģēt ar to Jasperīti, perfekti. Pēc tam to viņu smuki sadala no kaltiņa visu izcēp. Vienkārši stīgā. Vienīgi tas, ka Jasperīšu asmens man noklājās pēc kaut kādām, es nezinu, 20 minūtēm. Iespējams ātrāk. Varbūt es pats nemācēju ar viņu rīkoties, bet man šitā te daļa šiten te, tā lai nozūmo, šiten te nolūza viņš vienkārši. Tālāk es aizbraucu ātri uz kuršiem, ieķēru vēl vienu lēto galu, kur man bija, reikar. Un šitā te brīnum ieķēru. Tas tur ar 20 minūtes izvilka, viņam arī šitien aizmugurē, ja šitie te stiprinājumi kaut kādi nolūza. Bet neko. Tad aizskrēju uz tiem pašiem kuršiem, paņēmu develtiņu. Ja kas, tad develts maksāja gan tikpat, cik viss Jaspers kopā. Bet, ir bišķi pārējos visus caurums, es izgriezis un nav nekāda problēma ar to develtu. Tā kā es domāju, ka viņš šo projektu noteikti izdzīvos. Kas mums vēl? Šitāds lētais gals, kā senukajā ieķēru. Es neatceros īsti, cik viņš maksāja, bet kaut kādi zem 50 eiro, 100 punkti. Man liekas, kaut kādi 40, pat, vienmēr sakot, zem 50 eiro. Lētā gala, bet savu funkciju pildu vispār perfekti. Kas mums te vēl ir? Noteikti darba drošība, austiņas, jo šitiem visiem instrumentiem vienkārši mīnus ausis ir. Bet šitos kuršos paņēmu lētākās, pēc 7 eiro, ja nemaldos, funkciju pildu, perfekti. Brilles, tās brilles, tās man murcinieki, tie man jau ir 100 gadu, to es pat neatceros, kuras tās brilles dabūju, jau kāds atdeva. Un, vēl viens Edvardiņš,
15-metrīgā rotīte, nav nekāda problēma. Un viss baigi forši. Tie ir pagaidām visi tie mani instrumenti. Ok. Šitādu kaltiņu vēl nopirku. Arī Depiņā. Nebija dārgs. Arī viens no lētākajiem. 15 mm. Kāpēc man viņš negrib zūmot nekādīgi? 15 mm. Arī viens no lētākajiem. Bet funkciju pilda. Ja arī tev rodās kādi jautājumi saistībā ar projektu, vai arī gribi zināt, kā viņš turpināsies un kā viņš atrisināsies, droši rakst apakšā komentāros, un tad jau tiekamies. Pīsiņš, davai, čau!